Paskatieties šī vakara skatītāju. Jūs skatieties Tuts TV papildinājumu speciālu izlaidumu. Ar jums ir arī Bārsli. Un Ģintis. Kā mūsu draugs viņas dienas. Un tagad mēs sazināsimies ar mūsu korespondenti Karin. Karin! Jā, Arit, Gint, es jūs dzirdu. Es esmu tepat un es atrodos tepat pie jums Latvijā. Es gribēju jums pateikt, ka mums Latvijā nav sniega. To jūs paši redzējāt. Un tā, tagad mēs varam sazināties ar mūsu draugiem no Aļaskas un uzzināt, kā viņi svin Ziemassvētkus tur. Sveiki no Aļaskas! Pagājušajā gadā sildījās lietas kārtīja, tagad es to vienkārši pārgūvās saulē. Jā, tā mums šogad ir Vai jums ir sniegs tur? Nē, nav. Es gribu pierādzīt sniegu. Pagaidām mums nav. Ej Google LV un uzraksti Larits nav. Tu to ieraudzīsi. Un tagad, cienījumie latvieši, ja jūs gribat sniegu un palīdzēt arī mūsu draugiem nādes, kas sūta mīziņas ar tekstu Larits nav uz numuru 18 21. Sūtam!